jautājumu sacenšanai ar izglītības kultūras sporta jautājumu komiteju. Pirmas jautājums būs par Rēcas novada pašvaldības Maltas vidusskolas nolūkam apstiprināšanu. Jā. Tātad jauns nolūkums var pamatāt ir trejas lītas, tādas, kas mainās ar iepriekšējo saistībā. Tātad tiek ir izslēgta pirmsskolas izglītības programmas īstenošana, viss, kas ar to ierakstīts bija nolūkumā, jo pirmsskolas izglītības īstenošana var nodrošināt visiem bērniem pirmsskolas programmu apgūt, un arī tas, ka tagad vairs nav arī tikai latviešu valodā, tātad praktiski arī nekādas vajadzības nav, un godu jau arī nebija. Otkārt, no skolas uzdevumiem tiek izslēgts mierķis par mazākumu tautību izglītības programmas īstenošanu sakarā pārēju uz izglītību valsts valodā, kas gan ir trevu godu laikā, bet izraizes tiek izslēgts, un Maltas vidusskola ierakstā kā 24. Gada 1. Septembri pēc gada, bet nu jau tagad izraisa ierakstā, lai būtu visiem zināms, ka uzņemšanas prasības 10. Klasē. Un teksts ir sekojuši vispārējās vidējās izglītības programmā, tiek uzņemt izglītojumi, ja gada vērtējuma apliecībā par vispārējo pamatu izglītību. Visos mācību priekšmetos nav zemāks par 4 ballēm, bet vērtējums latviešu valodā nav zemāks par 5 ballēm. Mēs skatāmies pa valsti daudzas skolas, notiec Reigas arī ir atpazīstamās skolos, jīm arī leidzēga redakcijā. Tātad tie pamatā lielākie trejas tādi grūzījumi, bet divi saistēti ar, varbūt ar likumdošanu un trešīs pašu iniciatīvu. Vai tad papildus jautājumi? Labi, tad uzsats un balsošanu. Slādu balsošanu visi tīci par otrīs jautājumus par Rēcas novada sporta školas nolikuma izjūšanu. Atceramies jau bija prezentācija no Alda Cilkmača par sporta sistēmas attīstību. Turpinājumu to procesu varētu izjūt. Praktiski tā kā saimti priekšlikumi no sporta školas par nolikuma papildināšanu, jāmūt vērā gan arī pašvaldību likuma izmaiņas, kas ir stojušas spēkā ar 1. septembri, un jāmūt vērā arī šos funkcijas, ja, kas, kuros mēs esam lēmuši, ka sporta škola porims arī idzīja pieaugušu sporta organizēšanu afiņiebos. Varbūt Ilona, jo pēdējo redakciju visu kortu Ilona, pastosies par tom izmaiņam, ja mēs jau pieņemam jaunā redakcija. Jā. Ņemot vērā jau iepriekš izdotos īstožu nolikumus. Nolikums atbūstoši tā redakcija, kas kubi atsūties ar školēt nedaudz pīkuriģēts, ņemot vērā gan likuma grūzījumus, pašvaldību likuma grūzījumus, gan tos prasības, kas principā tā kā noteiktas pašvaldībā. Līdz ar to ir precizēta pirmo sadaļa vispārīgie jautājumi, ir timā ir iekļauti gan punkti par īstodies reorganizāciju likvidāciju, kas to veic, un, protams, ka tas ir dibinotojas dūmis personā. Attiecīgi ir papildināta arī tie vispārīgo sadaļa par nolikumu, par nolikumā grūzījumu izdūšanu. Toļok, poreiz ir apmēram palicis faktiski tas pats, kas arī bija iepriekš, protams, attiecībā uz darbības pamatu nav tikai izglītības un profesionālās ieverzes likuma normas, bet arī pašvaldību likums, un attiecīgi arī tātad izdošanas pamatā ir pašvaldības saistošo noteikumu numuri 1, 14. Punkts, kas nosaka, ka dūme apstiprināja īstošu nolikumus. Toļok, iestādes darbības pamatvirziens mērķi, uzdevumi un atbildība, kas iepriekš nebija. Tātad pamatvirzienos arī jaunu školas tika tātad papildinots īstodis nolikums, paredzot, ka škola veic arī pašvaldības sporta jomas attīstības stratēģijas realizāciju Rēzeknes noda pašvaldība. Attiecīgi ar to ir papildinoti arī mērķi un uzdevumi. Tātad tieši īstodis darbības mērķi sporta
sporta jomas pārvaldība ir parādzāts, kā plāno īsteno nodrošina pašvaldības politiku sporta jomā, kā arī veicina sporta attīstību, vada, organizē, koordinē sporta jomas darbu Rēzeknes novadā, kā arī veido atbalstošu sporta vidi sportistiem, sporta organizācijām, klubiem, kā arī sporta pasākumu organizēšanai. Tas ir tieši sasaistīts ar pašvaldību likumā noteikto funkciju. Un attiecīgi tie uzdevumi, kas jau bija profesionālās iestādes izglītības jomā, ir palikuši tīpoši un ir papildināts ar uzdevumiem sporta pārvaldības jomā. Tad ir paredzēti arī punkti un arī attiecīgi apakšpunkti saistībā ar darbības realizēšanu, kādas ir, teiksim, tīsības īstodē, kas īprīkš tātad nabēja. Un tad ir paredzēta arī atbildība, kas īpriekš nebija paredzēta nolikumā, un tas ir proti pār noteikto funkciju izpildes nodrošināšanu, par uzdoto uzdevumu pienākumu saulaicīgu kvalitatīvu izpildi, pār sagatavotās informācijas precizitāti un pareizību, izstrādāto atzinumu priekšlikumu kvalitāti, par konfidenciālas vai jebkuras citas informācijas neizplatīšanu, kura var nest morālu vai materiālu kaitējumu pašvaldībai. Toļok iestāde ir sadaļa iestāde īstenot izglītības programmas ir atstots iepriekšējā redakcijā, tāpat arī izglītības darba organizācija ir palikusi tādā pat redakcijā, ir papildinota ir poštrodota sadaļa par īstotnes darba organizāciju vispār, jo joņem vārā, kad skolai teik nūdūti arī tie uzdevumi, kas skar pašvaldības sporta jomas attīstības realizāciju. Un ir nedaudz precizēti, nezaskatoties to, kā īstotnes vadēto direktora pienākumus ir noteikti pienākumi omatā aprakstā darba liegumā, arī šeit nolikumā ir paredzēts, kas papildus tām tātad direktoram ir joveic gaidi tī pienākumi. Toļok sadaļa pedagogu citu darbinieku tiesības pienākumi ir palikuši šī priekšējā redakcijā, nu varbūt te ir redakcionāli ir formulējumi mainīti, bet būtībā ir tāda poša, iestādes pašpārvaldes izveidošanas kārtība un tās kompetences ir palicis tas pats, izglītāmo tiesības pienākumu ir palicis tas pats, iestādes saimnieciskā darbība šeit ir nedaudz papildināts, arī norodīts uz īstotnes finansēšanas avotiem, kas ir gan valsts budžeta līdzekļi, gan pašvaldības budžeta līdzekļi, gan arī papildus finanšu līdzekļi, kas teik nūdoti īstodai tātad juridisku, fizisku personu zīdomu dovanomu veidā. Un tad ir attīcīgi noslēguma jautājumi arī nedaudz papildinoti. Un ir noteikts, ka nolikums stojas spākā ar 1. septembri. Un par spēku zaudējušu arī to nolikuma spākā stošanos brēdi teik atzīts tātad nolikums, kas apstiprināts ar Rēzeknes novada domas 2022. Gada 18. augusta lēmuma numuru 866. Tas būtu arī viss īsumā. Ir kādi papildinojumi? Trešais jautājums par grūziem. Rēzeknes novada pašvaldības īstotnes kultūras turisma pārvaldes nolikumā. Daigai, lūdzu. Saistīts ar kultūras pieminību. Jā, labadīna. Tad balstoties iz ministru kabineta noteikumiem, kas nosaka, ka vietējos nozīmes kultūras pieminekļus uzrauga attīcīgo pašvaldība, saprotam, ka tas droši viņi ir saistams kultūras turisma pārvaldē, jo arī kultūras turisma pārvaldes uzdevumus ir nodrošinot materiālos un nemateriālos kultūras mantojuma saglabošanu. Līdz ar to arī domājam, ka nepieciešams papildināt nolikumu ar diviem apakšpunktiem, kas ir kultūras turisma pārvaldes funkcijas, nodrošināt vietējās nozīmes kultūras pieminekļu saglabāšanas uzraudzību, ka arī nolikumā papildinot uzdevumus ar punktu, nodrošināt vietējās nozīmes kultūras pieminekļu iekļaušanu vai izslēgšanu no valsts aizsargāmo kultūras pieminekļu saraksta un to saglabāšanas uzraudzību. Kurš praktiski pārvaldība? Tas cilvēks, kas ir tiem jautājumiem vairāk? Tā
tad mēs esam izskatījuši dažādus variantus, ja turpinājām strādāt, bet tas algoritmas būtu tāds, ka praktiski īsnāgumi arī mūsu sagatavotos atbildes ītu caur manu vītnieku, bet praktiski tu darātu apvieņēbu porstoju. Vai saprotu? Vadietoju vītnieki, kuriem jau ir darba amata aprakstos iekļauts. Apvieņēbu, nevis porvalžu vadietu, bet tī, kas visiem atcerīs, ir katra apvieņēbu savā kultūras šūvņēmē. Jā. Tī vadietoji, tī ir izvītus, katra apvieņēba ir savas vadietojas kultūras. Nu jā, bet administrētā, kā bija pakļūt? Negluži tā, tā tad... Nu, tu domāji porvaldes odzvien. Jā, nu, tā bijis, sistēma bijis tāda, ka uz visiem īsniegumiem, kas vienos pašvaldībā, tātad īsniegumi tiks adresēti kultūras turismu porvaldē. Vadietoja ar rezolūciju arī noteikts, kuris apvieņēbas porvaldes vadietoja vītniekam, bijis josagatavoja tīcēgīs materiāls, varētu sniegt atbildi, vai izsniegt atļauj un tā toļot. Un tā tas ir domāts. Un tad atsagrīsies atpakaļ, tas jau no porvaldes, apvieņēbas porvaldes jau dokumenta veida, un tad attiecīgi tam adresātam tiks nocirkēts. Jā, vairāk, tas saprotu. Kāds sakars ir apvieņēbas vītnīkam ar kultūru šajā sakars saistībā? Te nav tikai kultūra, jo kultūras pīmiņekļiem, tā tad ir visi rekonstrukcijas darbi, remonta darbi, apsakošanas, ko reāli izvīt. Tā, uzraudzēt un nodrošināt porvaldes, pagastot jau projektu. Ir vietējās nozīmes kultūras pieminekļi. Tādi ir 54 Rēknes novada pašvaldībā, no tīm 11 ir arhitektūra un porēji ir arheologija. Ir Pilspalni, Senkapi un tā toļa. Līdz ar to brēžos, kad runās vajadzība veikt kaut kādas darbības itamos teritorijās, ir napīcīšanas saņemt vīnu dokumentu no pašvaldības, pīkrišanu, atzinamu un tā toļa, kā es sauksies, tas būs atkarīgs no to kūlīgs. Attiecīgais īpašnīgs zemes gabalu vai arī to sākas īpašnīgs. Bet citus jautājumus, pieņemsim, ja tur ir saistībā ar ne tikai atzinumus, tāpat projektī, tu esi sporejis? Būvalde. Kas īstenāk būvalde? Kultūras nūdaļa vai apvienība? Īstenāks pašvaldībā kultūras un turismu porvaldes personā. Un tad vadētu atbildēs par to, ja? Tur par atbildību... Nu, par kā? Nu, tī atbildība? Tādā nozīmē, ka joatbildi kaut kā. Tur ir jospilda vienkārši formalitāte, josniec dokuments, kas sāksies atļaujā vai piekrišanu, tam līdzīgi. Tiem mierkim būs izstrādāta īstnīguma veidlapa, kuru īdzīvotos varēs atrast mojaslopā caur Latvijā LV vai savādāk ir caur e-pastis varēs īstnīgi pašvaldību. Es saprotu, Stanislavs par Mokuņkalnā plonsdrupam uzatrauc. Jā, uzatrauc. Jā, tur nav tehnikas. Es ceru, ka tas ir valsts. Nulēdzinājums. Līdz ar to uztraukumam nav atdarbūt. Es gribu no kura paprasēt atbildību, ka nav tehnikas. No kultūra mantojuma pārvaldes. Pēc jau citai valsts institūcijai. Vai ir vēl kādi jautājumi? Labi, tad aicināju veikt tādus grūzījumus nolikumā iekļauti tos punktus. Labi, balsošanu visi pārpaidīju deputāti. Kādīs? Atraktīvis par grūzījumiem, tas kādu pamatījus nolikumā. Tātad, par cik tas, kādu pamatskolē nolikumā pierakstīts, ka skolā aiztenoja pirmskolas un pamatizlietības mazākumtautība programmas, tad pašlaik tas vots mazākumtautība tiek svītrots, bet un teik arī ierakstīts, ka 23. 24. Mocēbu godā 6. klasēs attīcīgiem numuriem un 27. 25. 3. klasēs turpina un pabeidz īstenot vispārējās mazākumtautība izlietības programmas, lai koši poreiz pūsums trejiem godiem. Jautājumi, precizējumi? Vānu, kas tie būs? Tas vēl nebūs.
Nu, pēc, pēc likumā pieņemtām grūzījumiem izglītības likumā trevu gadu laikā poreja uz izglītību Latviju valsts valodā skolās, tātad vidusskolā jau ir, pirmsskolā uzreiz, arī to septembri momentā pilnībā un porejos, tātad skolās, pamatskolas būsumā 1. 4. 7. Tad, tad 2. 5. 8. un tad pēc 25. Gada rudenī visais klasēs. Ir pirmo klasē jau sraža latvišu. Jā, tagad uzreiz, šogad jau uzreiz viss pirmā klasē tikai. Jā, nu, būtams ar problēmām daļai. Kā būs periods pārējais? Nu, problēmas ir. Nesēsim, ka jūs nav. Bet, bet mēs jau bija reisti īpriekšējā mocību godā. Pošlaik atsacēsim vēl, mēs jau bija palikuši tikai divos vītos. Pirmsskolā mazākuma tautie programmas, te bija Viļāni, viena grupiņa. Es arī biju skatētījis, es biju vāru arī nodarbību, tamā biju aizbraucis. Un otrēji bija tas kādu pamatskolu tīši, ja, ar ostaņiem bāņiem. Tad divas viņi arī bija, bet ceturēs ir arī problēmas. Tī, kur it kā jau bija latviešu valodā, bet nu, tīši ar, nu, ar izsekot katru dienu pedagogām ir diezgan grijuši arī īstvadīm. Ir dažādi pedagogi, mēs arī braucam ar reidim, visā šokā veicam. Nu, mēs esam, ka nav problēma. Problēmas, protams, ir. Jā, man vienkārši tas, ka ļoti nopietnis jautājums. Es domāju, ka pamatos mēs jau nosaukam ar bērnu dorziņu. Jūs jau, ka var bērnu dozulēs, te pirmā klasē tas bērns kaut cik spējīgs bijis. Nu, teiksim, porītis, nu, cita tautību bērni porītis, latviešu valūgas apgūšana, ja. Ja tu soks tikai pirmā klasē, tad jau tas ir pavieļi daudz. Un bērniem jau, pasties bērni apgūst, jau valūgu daudz otro. Es zinu, nu, Moguņkalna cilvēkiem, ja, kad es poriešu tad bērnu doz latviešu valūdā, tīpēc sokumā jau viss tā viski tur tā šitā, a pēc tam jau, tad, kad jī soka toļok īt školā, jīm problēma bija dīzgan mūs, jā. A tā, ka mēs gribam pirmos lases reiz īmaukt pilnā klapē, jā. Nu, tas nav mēs jau jautājums, likuma jautājums jau kūpīnim, jau mēs jau tur nekur nav, nav darēt, bet, lai sagatavot tu bārnu, tu mēr bārnu dozi osu. Tā mīļi bija labi, paļdies, aicinu balsot. Lādu balsošanu no likuma apstiprinājām, ir balsēgi. Pītīs par reizes noda pašvaldības 23. gada 8. jūļa notiekam numuru 17, kur tāpēc kādā reizes noda vadošakos, tiek organizēta BKT varēs atvaldīt to teoretisko un praktisko apmācību, bet arī atvaldīt to apliecības iegļošanas apstiprinājumus. Nu, veikti ir daži redakcija no labojumi un vairāk ir grūzētas pielikums par liegumu sliekšanu ar vecākiem, kurš ir papildināts ar tādām rītām, kā pirmkārt, ka kursantiem ir jāievēroja valstiem noteiktos epidemiologiskos prasēbas, jo tad, kad bija Covid laiks, mēs jau bija problēmas, bet, nu, ja tas ir noteikts, tad noteikts, un, nu, nedod jūs, ka vēl būtu, bet, ja nu būtu, tad, kā saka, tiek arī ierakstēts īkšā piraizes, vienkārši veicot šos grūzījumus. Un tad ir ierakstēts vēl strikto, ka, ka nav iespējas pārtraukt līgumu, jo līguma summas ir aprēķinātas atbilstoši iepirkumam, un bieži vien, nu, līgums arī neparedzē, protams, tādu līgumu pārtraukšanu, bet, nu, atsauki daudz uztvēra, ka jī var to darēt, bet, nu, saku, ka iepirkumam veicot, summas tiek aprēķinātas katru bārnu. Bet, ja tu tie summu mēs nevaram mājāt, ja viens pārtrauc, tad nevaram porējiem uzlikt lielāku summu, moksēt. Un, nu, tas ir, ja nemoksāja, bet ja nenūkorto, ja neiegūst aplīcēbu, tad jau ir jūtmoksāja. Nu, protams, ja neiegūst vēl pēc tam, pēc mocēbu beigumu vēl godā laikā. Tad viņi vēl veselu godu var pēc tam poši vēl papildus braukot un iegūt aplīcēbu. Nu, un ja nav, nu, tad pat īšiem ir jūtmoksāja. Un arī nūrodēt vecāku e-posta adresi, jo kādreiz arī to man galvenais gromotītis, lai uzvēl to ierakstēt arī iegumā. Arī uzpārēžu situāciju, ko svarbūs, ka Viļāni ir izakļojuši? Viļāni, it kā tādā ziņā, ka
nokortošanas ziņi labi. Pirmīs gads ir bijis visi 100% nokortoši, visi viļāņīši iguši apliecēbu. Tā kā tādā ziņa apsveicami ļoti ir. Bet, kā jau es sacies esmu iepriekš, ka viņa aizmantoja, lai gan es trejas raiz, kad es vai četras rakstījies, viņa aizmantoja tu, kā var arī dabūt apmaksājot medicīniskos izdevumus apmaksājot un arī tos kategorijas, sociālos kategorijas grupas, kas ir vai 50, vai 75, vai 100% apmaksājot arī CSDD izdevumus, ko pēc tam maksāja par eksāmeņiem un tādām lietām. Protams, tas nav visiem, jo visiem netiek atmaksājots, bet tom grupom nu, maznodrošinātie trūcīgieji, GMI saņēmēji vai tie daudz bērnu ģimenes vai vēl kaut kas. Tad to viņa aizmantoja, bet tas, kas esmu ir rakstījies, ir runojies, ir visaiši, bet nu, tad to bērnus neinformēja, ģimžēl. Tā, protams, kā tūs medicīniskos izdevumus arī purjos vidusskolas izmantoja aptuveņu nu, pusi, varbūt dusku vai 60%, kā citā 40%, nu, ja es varbūt citur izgos vai vēl kaut kādā citā laikā, nu, tad uzspīst, jau mēs to nevaram, bet izspēja. Īspēja viņiem ir atēļ. Informācijas trūkums vai kas? Nu, es nezinu, kas ir viļānos ir. Kas, ka no vadības puses kaut kas netiek nosodots. Jo parunā ar viļāniem tad. Tā, kādi jautājumi? Jā, es domāju, ļoti labā līta un vajadzīga jaunīšiem, jā, īgūšu B kategoriju. Bet es arī zinu, jā, kuri mocos, jā, un tad nuzalaišu vai atcelaišu vai poši nabēc tu visu lītu braukošanu un mocēšanos, jā, un reizē nauda ir, kā es saku, izlītāta pašvaldība ir iepirkusi pakalpojumu, un daudzi, tu mēs te attīksme ir dažādi laikam, vai tas ir, ka puses par vēļti, tāpēc varbūt arī te attīksme daži, bet ļoti daudz sevi iegūst, un te ļoti laba līta, kas ir joturpino, jā, un ja tur tā informācijas varbūt trūkums arī, jo vecāki varbūt arī nazina, ko bārni, vai pasaka šo informāciju, varbūt tad vecāki sapuļcās un citur vajadzētu to jau to aktualizēt, jā, un pateikt to bilis, ko teica šos atvīgļinojumus, kur īspies saņemt, jā, varbūt daudz arī nazina, jā, bet nu tas ir lielā mārā atkarīgs nu bārnim arī. Vai mēs ir tāda analīze, bet veikt patīši pa skolom, cik ir tūs... Ir. Jā, un ir, tad detālāk izskatēt, cik ir beiguši, un tad kur ir problēmas varbūt, kopēc tī, kas nav pabeigušas un aigušas to aplīcēm? Nu, es pateikšu tā, tas ir kūpējas motivācijas. Padomāt, kā ir. Problēmas ir kūpējo motivācijā, tas arī tāpat, kā motivēt, cik es ir motivēts vispār mocēties, mēs ir vidusskolā. Bieži viņi pēc 9. Klases izavielos to vīglāku ceļu, A, bloku smojā ir vidusskola, kur es iešu citur, nāsu izliems, nāsu izdomos, vecāki arī nevīmā to spēja palīdzēt. Un es īt, tad tamā vidusskolos arī vāk, bārnu vāk, proti, jem, un līdz ar to, ja es nav motivēts mocēties vispār, tad līdz ar to es arī B kategorija līdzīgi nespēju. Ja es uzskatu tā, kā var vidusskolāns nanūkortot teoretisku eksaminu? Nu, tas nekā nesaprotu. Vidusskolāns, ja es ir vidusskolāns, teoretisku eksaminu, labi praktiski, es tos ir prasmes. Varētu būt kaut kādas, jā, nu jā, kādam varbūt, nu, nedano. Jā, bet teoretisku eksaminu, nu visiem, bet ir, es vācu, ik pat 2-3 mēnešiem vācu datus, cik nokortoši ir autoskolā teoretisku eksaminu, cik ir CSDD nokortoši teoretisku eksaminu, cik ir, nu, praktiski, tas viss tiek, informācija tiek vokta regulāri. Kuras daļas mēs apmaksājam? Mēs apmaksājam tātad praktiski visu, visus apmocības, tātad te ir gan teorija, gan pirmo palīdzība, gan 21 stunda, nu, kas ir arī obligāta braukšanas apmaksājuma. Nu, un tad īspēja visiem arī medicīniskos izdevumus sekt un tom 4-5 kategorijām dažādos procentos arī CSDD izdevumus. Bet, ja es nenokurtu, tad jām viss ir jāsats pēc tam. Macotam vai jām pašam pilngadiegam. Nu, arī zinām atbildēt, bet nopīt, visam, tas nav jau kaut. Labi, tad aicinēju
balsot par to. Lāk, ir balsošana. Visi tīc ir paši. Turpinājumā ar sastāvu darba kārtības jautājumu par grūziem mēs nolada pašvaldības administratīvu aktu apstādošanas komisijas sastāvā. Lūdzu, lūdzu. Jā, tātad pamatoties uz pašvaldību likuma 10. Panta pirmo daļu, ņemot vērā Rēzeknes nodaļu pašvaldības 2023. Gada 6. aprīļa saistošo noteikumu numuru 1 Rēzeknes nodaļu pašvaldības nolikums attiecīgo punktu par komisijas skaitlisko sastāvu, ir priekšlikums izdarīt Rēzeknes nodaļu pašvaldības pagaidu administrācijas 2021. Gada 15. jūlija lēmumā numuru 56 par Rēzeknes nodaļu pašvaldības administratīvu aktu apstrīdēšanas komisijas izveidošanu pirmajā punktā. Un Rēzeknes novada pašvaldības administratīvo aktu apstrīdēšanas komisijas sastāvā iekļaut komisijas locekli Ivo Burmeisteru, kas no 27. Jūnija uzsāk darbu centrālās pārvaldes juridiskā un lietotības nodaļā par juristu. Man viens jautājums, jo visām komitejām tas jautājums tur ir. Varbūt pēreiz mēs aprunātos, lai nav vajag monā komiteja arī tu tad jautājumu tik dzīvi izskatēt. Administratīvo aktu apsīdēšanas komisijā, cik eisti ir šādi akti bejuši daudz pagošu, ko teiksim, vai kaut kāda analīze, un, nu, kādas... Cik ir apstrēdījumi bieži? Problēmas, cik apstrēdījumi, jā. Nu, godā vidēja kaut kur ap, nu, 15 līdz 20 ir bieži godi, kur ir vairāk bieži, ir godi bieži, kur ir mazāk. Bet praktiski nav tāda goda, ka vispār nebūtu skatītas vismaz vītas 10. Tas ir minimums goda laikā. Un kas ir pamats tam, kad nu, dažādi, ko apstrēdīt pamatā? Dažādi pamatā tī ir būvvaldes administratīvie akti, bet tikpat daudz tas varbūt arī socdienesta lēmums ir bieži gadījumi, kad ir apstrēdēts arī apvienības pārvaldes lēmums par deklarētais dzīvesvietas ziņu anulēšanu. Ir bieži par lietošanas mērķa noteikšanu, tas ir vecāko zemes lietu speciālista lēmumi. Nu, tī ir par retam, bet pamatā tī ir būvvaldes lēmumi. Labi, tad uzsaucu balsošanu. Lādzam balsošanu visi pīci par. Septietīs, kāpēc jautājums par Guzim Rēzkas novada domes 22. Gada 15. Decembra lēmuma Rēzkas novada pašvaldības īstāvis centrālo pārvaldi amatu un minišvaldes rakstu apstiprināšanu pirmā pielikumā Rēzkas novada pašvaldības centrālos pārvaldes amatu un minišvaldes sarakstu. Lūdzam. Tātad tie priekšlikums izslēgt sadaļas izglītības un sporta pārvalde 7. Pozīciju un attiecīgi grozīt pozīciju pavisam kopā, precizējot šīs, nu, teiksim, kopsummas. Un tas ir saistīts ar sporta skolas šo te funkciju un uzdevumu palielināšanu no 23. Gada 1. Septembra. Attiecīgi lēmums arī stāja spēkā no šī gada 1. Septembra. Viņi pakomentēti, tā būs principā arī porai šī lēmumi, jā, saistīt ar to, ka darbinieki bija atbildīgi par sportu, arī treneri bija pa afiņiem, tie, kur bija, tātad tagad ir 1. Septembri, būs sporta školas, jā, tātad tie būs visi porai grūzījumi, kad tiek izņemts no afiņiem, būs pievienots sporta školai. Kad jautājumi? Sūtu balsošanu. Lādzu balsošanu. Par. Atstāvīs par Grūzim Rēzgas nodu 23. Gada 19. Janvara lēmumu par Rēzgas nodu pašvaldības īstošu apvieņam pārvalžu amatu un minišvaldes rakstu apstiprināšanu otrā pielikumā Rēzgas nodu pašvaldības īstošas kalnītas apvieņas pārvaldi amatu un minišvaldes sarakstu. Lūdzu, Silviju. Tātad attiecīgi Kalnatas apvienības pārvaldes amatu mēneša augu sarakstā izslēgt 60. Pozīciju, 78. Pozīciju un izteikt pozīciju kopā attiecīgajā redakcijā un lēmums stājas spēkā šī gada 1. Septembri. Tas arī sporta saistībā, ja? Jā. Visi tālāk ir par sportā organizātoru, treneru, vēl kaut ko izņemšanu no apvienību pārvaldē. Pagaidām, jā, visi ir par izņemšanu. Jā. Tad sociālo balsošanu.
Slāvju balsošanu, visi par. 9. Darba kārtības jautājums par analogiju visiem grūzījumiem un nosaukums tas pats, tikai 4. Pielikums Maltas apvienības pārvaldība. Attiecīgi arī Maltas apvienības pārvaldes amata mēneša augu sarakstā izslēg 53. Pozīciju, 79. 80. un 126. Pozīciju grozī pozīciju kopā un lēmums tā ir spēkā 1. septembrī. Uzsaucu balsošanu. Slāvju balsošanu. Visi par. Dasmetīs arī analogs par trešā pielikumā par nautrēnu apvienības pārvaldes mēneša algu sarakstu 20. Jā, nautrēnu apvienības pārvaldes amatu mēneša algu sarakstā izslēg 42. Pozīciju, 69. Pozīciju, 86. Pozīciju, 111. 112. 113. Pozīciju un attiecīgās sadaļas kopā un pavisam kopā izteikt jaunā redakcijā lēmums stājas spēkā 1. septembrī. Uzsaucu balsošanu. Slāvju balsošanu. Sitīci par. 11. Arī par grūzēmiem 22. Gada 15. Decembra dūmas lēmumā par aicinību pašvaldības īstošās un gada speciālo pamatskolu ir aicinības sporta školā amatu mēneša algu sarakstu apstiprināšanu 2. pielikumā aicinības sporta školas amatu mēneša algu sarakstu. Tātad grozījumi 2. pielikumā Rēksnes nodas sporta skolas amatu mēneša algu saraksts, ņemot vērā to, ka tur ir papildinājumi un tas nav pārskatāms, ja tiek veikti grozījumi esošajā, nu tie vizuāli, tāpēc ir priekšlikums izteikt šo sarakstu jaunā redakcija. Attiecīgi lēmums stājas spēkā 1. septembrī, izņemot lēmuma pielikuma 4. pozīciju, kas stājas spēkā no šī gada 1. augusta. Attiecīgi tas ir projekta vadītājs sporta jomā, kas ir no 1. augusta, pārējie ir no 1. septembra. Un attiecīgais saraksts ir pievienots lēmuma projektam. Variatēm. Sotu balsošanu. Slāvju balsošanu, kas ir pīca par 12. Par attiecīgs arī lēmums par 5. pielikumu Viļānu apvienības pārvaldes mēneša algu sarakstā. Lūdzu. Jā, tātad Viļānu apvienības pārvaldes amatu mēneša algu sarakstā izslēgt sadaļa 63. Izslēgt 63. un 73. pozīciju un izteikt pozīciju kopā norādītajā redakcijā. Stājas spēkā arī no 1. septembra. Ja nav jautājumu, mums ir balsu. Slāvju balsošanu. Visi 12 darba kārtības jautājumu mēs izskatīt. Tad es biju viņu balsē, garīja pārvusi.